Re, viss ēters ir te! Turpināsim mēs ar aktualitāti, par kuru arī mēs rīt Panorāmā diezgan regulāri esam stāstījuši. Ik mēnesi policijā vēršas 2 līdz 4 cilvēki, kurus ir apkrāpuši tā dēvētie romantiskie krāpnieki. Naudas summas, kas tiek izkrāptas, svārstās no dažiem simtiem un tūkstošiem līdz pat 50 000 eiro. Un kā parasti notiek šāda veida krāpšanas internetu vidē, kā mēģināt pārliecināties par savu donžonu godīgumu, to mums pastāstīs kolēģis Ulds Birziņš. Romantiskie krāpnieki ar savu upuri iepazīstas sociālajos tīklos, pēc tam notiek pat mēnešiem ilgi saraksti gan internetā, gan WhatsAppā vai citā saziņas rīkā, parasti angļu valodā. Tiek izgudroti gana ticama argumenti, kāpēc nu jau virtuālajā vidē par pārkļūšās personas šobrīd nevar satikties. Viņš ir armijas virsnieks Turcijā, dienu NATO spēkos, viņš ir dislocējies kādā attālā vietā, līdz ar to viņš pie jums nevar atbraukt. Tā tikšanās varētu būt pēc pusgada vai pēc kāda cita ilgāka laika. Visbiežāk ir tikai saraksti, reizēm arī telefona zvani. Vienmēr būs ļoti ticams arguments, kāpēc video zvani nav iespējami. Viņi ir ļoti izskatīgi, viņi ir ļoti laba miesas būve, jo parasti, protams, viņi ir dienu kādā militāra organizācijā, vai nu strādā kādā naftas ieguves vietā. Viņi ceļo daudz, viņi, tā dzīve izskatās ārkārtīgi krāšņa, un tas cietušais laikam tam sapnim notic. Ja sievieti ir pārņēmusi tā manīgā sajūta, ka mēs jau esam pāris, ja, pat kaut arī neesam realitātē tikušies, tad nu, viņa jau sāk justies tā, nu jā, mēs jau esam pāris, ja, nauda gandrīz vai ir kopēja, tagad es viņam aizdošu, pēc tam viņš man aizdos. Policijā līdz šim reģistrēta gadījuma ar apkrāptām sievietēm, bet noteikti pēc līdzīgas schēmas naudu izkrāpja arī no vīriešiem. Krāpnieki lieliski pārzina psiholoģiju. Ir divi tipiskie scenāriji, kā viss notiek. Viens ir šis cilvēks bieži vien lūdz jums palīdzību, tātad kaut kādā finansiālā plāksnē. Viņam ir nepieciešama nauda, lai kaut ko nokārtotu, kaut ko izdarītu, lai tad jūs pēc tam varētu satikties. Otrs veids ir saistīts ar šantāžu. Jūs faktiski dzīvojat tādu pilnvērtīgu dzīvi. Jūs sākat apmainīties ar bildēm. Šīs te personas vēlas redzēt un saņemt jūsu kailfoto, uzzināt kaut kādas detaļas par jums, dzīves situācijas noslēpumus un tādas ļoti personīgas lietas. Un tad pēc kāda laika seko faktiski ir arī lūgums pēc kaut kādas finansiālas palīdzības. Vai arī, un tā, tad rezultātā jūs šo naudu atsakāties sūtīt, tad faktiski šī persona sāk jūs šantažēt. Vai arī šī šantāža pēc dažādu bilžu saņemšanas tad faktiski nu, ieslēdz uzreiz. Ja notikusi krāpšana, nepieciešams sazināties ar policiju un savu banku. Cilvēks pats ir atdevis naudu, pats aizskaitījis, pats atdevis. Tātad, jebkurā gadījumā, visos krāpšanas gadījumos bankas pusē ir komanda, kas seko līdzi šiem te gadījumiem, arī fiksējam, arī ir mums daudz bloķēti šie te maksājumi, bet jebkurā gadījumā jāreikinās, kad ir jauni parādās, jauni veidi, jaunas nianses, kuras mēs spējam uzsvert tikai tad, kad ir šie ziņojumi, un tāpēc mums ir ļoti, ļoti svarīgi pirmkārtām ziņot par šādiem gadījumiem, cik ātri vien iespējams. Iesaistoties romantiskās attālinātās attiecībās, policija aicina otras personas profilā esošās vai atsūtītās bildes pameklēt internetā. Šo te krāpnieku bildes ielikt internetā reversā meklēšanā. Jo tas, ko krāpnieki dara, viņi savas bildes tur neliek. Tās ir internetā paņemtas citu cilvēku bildes. Policijā stāsta, nekādā gadījumā nevajadzētu pakļauties šantāžai. Romantiskajam krāpniekam atrast nākamo upuri ir vieglāk nekā uzņemties risku, publicējot jūsu bildes. Ulds Birziņš, Normunds Pavlovskis, Igors Stāds, Latvijas televīzija.